Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar mums visiem. Ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasām Apustuļu darbu grāmatas 9. Nodaļā. Damaskā bija kāds māceklis vārdā Hananja. Kungs uzrunāja viņu parādībā – Hananja. Viņš atbildēja – redzi, kungs, te es esmu. Bet kungs viņam sacīja – dodies uz taisno ielu un Jūdas mājā uzmeklē tarsieti vārdā Sauls. Redzi, viņš lūdz Dievu un ir redzējis kādu vīru vārdā Hananja, ienākam un uzliekam viņam rokas, lai viņš atkal varētu redzēt. Hananja atbildēja – kungs, es no daudziem esmu dzirdējis par šo vīru, kādus ļaunus darbus viņš darījis svētajiem Jeruzālemē. Šeit viņš ir ieradies ar virspriesteru pilnvarām apcietināt visus, kas piesauc tavu vārdu. Bet kungs viņam sacīja, dodies turp, jo šis vīrs ir manis izredzēts darbarīgs, lai nestu manu vārdu tautām un ķēniņiem un Izraēla dēliem. Es darīšu viņam redzamu, kas viņam mana vārda dēļ būs jācieš. Un Hananja devās uz to namu, un uzvecis rokas viņam sacīja, brāli Saul, kungs Jēzus, kas tev parādījās ceļā, sūta mani, lai tu kļūtu atkal redzīgs un tiktu piepildīts ar svēto garu. Tu daļ no viņa acīm nokrita it kā zvīņas, viņš atkal redzēja un cēlās kājās un tika kristīts. Viņš paēda un atguva spēkus. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam sveitī mūs Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīgā patiesība. Āmen. Kad tad notika kristiešu vajātāja Saula atgriešanās? Kad notika grandiozā pārvērtība, konversija, metanoja viņa dzīvē, kas ir iedvesmojusi visu nākamo laikmetu kristiešus? Kad? Kā kad? Tas taču katram skaidrs, ka tā ir abas patiesība, ka tas notika ceļā uz Damasku. Spožā gaisma, balss no debesīm, kas gan cits, ja ne tas, ja ne tad? Taču es uzdrošinos to apšaubīt. Ko jūs teiktu? Ka īstais brīnums notika nevis ceļā uz Damasku, bet pašā Damaskā. Tad, kad tur ieradās akvais un apstulbušais Sauls, neko neredzot un nesaprotot. Sauls, kas vēlāk dabuja vārdu Pāvils, atradās ceļā uz Damasku, lai arestētu Jēzus mācekļus, ebrejus, kuri uzskatīja, ka Jēzus ir Dieva dēls. Jaunais kaislīgais varonis bija tā iededzies par savu vietu, ka bija pilns nāves draudu. Viņš bija pilnībā pārņemts ar ideju, ka šiem cilvēkiem nav vietas zemes virsū, ka viņi ir svētuma zaimotāji, dieva ienaidnieki, nīcināmi, izkvēpējami, izdzēšami no zemes virsas. Sauls bija paštaisnības pilns, un devās šķīstīt savu reliģiju no sārņiem un piemaisījumiem. Tas bija viņa draivs, viņa kaisle. Viņš aicināja uz reliģijas attīrīšanu un atgriešanos pie tradicionālām vērtībām, pie tēvu, tēva, dieva. Viņš, šis jaunais reliģiskās šķīstības superstārs, kurš jau bija iemēģinājis savu roku, kad Stefanu, šo pirmo kristīgo martīru nomētāja akmiņiem un tagad Sauls, kas toreiz sargāja drēbes, tagad bija gatavs pats, nevairs kā drēbes sargātājs akmeņu metējiem, bet pats ar visaugstāko Jeruzalemes reliģisko vadoņu pilnvarām doties arestēt Jēzus sekotājs un vestos tiesas priekšā, lai tā nospriež taisnīgo un neapšaubāmo spriedumu nāvi zaimotājiem, nāvi gaisa jaucējiem, nāvi Jēzus sekotājiem. Taču Jēzus sekotāji bija brīdināti. Hananja un citi zināja, ka Sauls tuvojas Damaskai. Saprotams, ka viņi bija pārbijušies un nikni, ka viņu tautietis Sauls, tagad kā plēsīgs zvērs un bandīts, nāk viņus atrast un saņemt ciet, kā visbīstamākais ienaidnieks.
Un mēs labi zinām, ka paši nonākdami Hanānija situācijā, mēs visiem spēkiem izvairītos no sastapšanos ar šo mūdzi. Hanānijam, kad viņš dzirdēja, ka viņam ir jāiet un jāuzmeklē pašam šis bandīts, jāiet tā teikt vilka midzenī un jābāž pašam galva lauvas rīklē, viņam bija viss tiesības un viss iemesli rīkoties tā, kā rīkojās Jona. Beigt no šī sauva pretējā virzienā kaut līdz pasaules galam. Un tāpēc viņš centās paskaidrot Dievam, ka piedod, bet šis cilvēks taču, nu, kā es saku, ir pilnīgi, mēs nevaram pie viņa iet, viņš ir ienaidnieks, viņš mūs nogalinās. Taču mēs dzirdējām, ka Hanānija rīkojās citādi. Redziet, viņš pats bija kaut ko piedzīvojis. Viņš bija piedzīvojis ko tādu, kas ļāva viņam noticēt pārvērtībai, kas bija notikusi ar Saulu. Tā kā paša Hanānijas bailes bija pārvērstas mīlestībā, viņš nebaidījās. Viņš uzmeklēja Saulu, uzlika viņam rokas, svētīja, sauca viņu par brāli. Un tieši šis mirklis, nevis gaisma un balss uz ceļa, ir varbūt patiesais Saula atgriešanās mirklis. Jo tas ir mirklis, kad viņš jutās visšausmīgāk un visbriesmīgāk. Šis cilvēks, kuru viņš bija devies arestēt un nogalināt, viņu svētīja un sauca par brāli. Pārmaiņas, kas notikušas ar mums, ļauj mums ieraudzīt pārmaiņas, kas notiek citos, arī tajos cilvēkos, kuri mums nepatīk. Hanānija svētīja cilvēku, kurš izdvesa nāves draudus un radīja citos nāves bailes. Viņš svētīja cilvēku, kurš draudēja ar nāvi pašam Hanānijam un viņa draugiem. To, kurš apdraudēja visu Jēzus lietu, šādu cilvēku Hanānija nosauca par savu brāvi. Viņš teica, brāli, Saulu, un ar to viss bija pateikts. Viņš neprasīja Saulam nožēlot ļaundarības, atvainoties, apzvērēt, ka tā vairs nedarīs. Viņš vienīgi teica, brāli. Hanānija bija piedzīvojis augšām celto un zināja, kas ir augšām celšanās. Un šī augšām celšanās tagad bija satvērus arī Saulu. Un izvīdzināšanās un piedošana bija tik varenas, ka Saulam kā zvīņas nokrit no acīm. Viņa vecais, dualistiskais, vardarbīgais redzēšanas veids un rīcības veids bija palicis tumšs, jo caur to viņš vairs neko nespēja saprast un ieraudzīt. Jo viņā no iekšpuses bija sākusi spīdēt jauna gaisma. Vecais redzēšanas un domāšanas un rīcības veids bija vienkārši izgarojis. Šīs no Hanānijas saņemtās nepelnītās žēlstības un piedošanas priekšā. Un tas notika nevis ceļā uz Damasku, bet Hanānijas rokām pieskaroties Saulam un tajā vienā vārdā, ko Sauls dzirdēja – brāvi. Tā runāja augšām celšanās. Tā pieskārās augšām celšanās. Nevis pārpasaulīgā brīnumā, bet cilvēciskā pieskārienā un cilvēciskā vārdā, pieskaroties un pasludinot draudzību. Dzirdēju, ka kādā draudzē, tepat Latvijā, tagad notiekot lielu strīdi par to, vai mācītājam pirms vakarēdien vajag uzlikt cilvēkiem rokas, vai vajag viņiem ar pieskārienu pasludināt piedošanu, vai nevajag. Esot tā, ka šī draudze ir sadalījusies divās nometnēs, jo viens saka, ka vajag, bet cita, ka nevajag. Iedomājieties, viņi nevar vienoties par to, vai vajag pieskarties vai nevajag. Vai vajag sajust dziedinošo piedošanas pieskārienu arī ķermeniski vai nevajag. Hanānija par to nešaubījās nemirku. Viņš zināja, ka dziedina ne tikai gudri vārdi,
bet arī vienkārši pieskārieni. Un Hanānija nemaz neteica gudrus vārdus. Viņš teica patiesībā tikai vienu vārdu – brāli un sveitīja ar pieskārienu. Manuprāt, tas ir ļoti nožēlojami, ka kristīgā draudzē ir jāstrīdās par to, vai pieskarties vai nepieskarties. Vai apkampt vai neapkampt. Vai teikt labus vārdus vai neteikt. Vai pieliekties un pie auss pateikt, ka tev tavi grēki ir piedot, vai nepieliekties un neteikt. Tas ir ļoti skumi, ka vispār kādam ienāk prātā par to strīdēties. Jo tā strīdoties var pavisam viegli pazaudēt paša evaņģēlija dziļāko būtību. Augšām celšanās būtība, draudzes būtība. Bet vai nu kā? Šis Hanānijas pieskāriens, šis viņa teiktais brāli, tā ir ticība, kas var pamodināt mirušos, pārvērst bailes mīlestībā un ienaidnieks draugos. Mēs, protams, katrs vēlamies tīri cilvēciski palikt savā komforta zonā, nedoties tur, uz to taisno ielu un to jūdzes māju, palikt savā mājā, savā ielā, pie savām idejām, pie saviem aizspriedumiem. Pie tā vēlējās turēties arī Hanānija pirmajā brīdī, bet nenoturējās, jo kaut kas bija noticis tāds viņām, kas vilka tālāk. Pie tā vēlējās turēties arī Jēzus mācekļi vasaras svētku rītā. Par to esam pāris vārdos uzrakstījis uzrunā vēstulē no Nācaretes, kur svētdien dabūsiet. Par to, ka baznīca, draudze, kristīgā kopiena rodas tad, ka tā elpu aizraujošā pieredze piepeši spēj saprast un runāt dažādās valodās, bet visvairāk tajās valodās un valodā, kurā runā pasauli mums līdzās un apkārt, tajā valodā, kurā runā uz citas ielas. Jēzus mācekļi, kad bija palikuši vieni bez savu skolotāju, darīja to, ko cilvēku parasti dara. Kad viņu spārni ir apcirsti, sapņi iesvēgt atvilktais, apkārtējā pasauli tik liela un biedējoša, viņi saspiedās ciešā kopā un turējās pie tā, kas katram tuvs un saprotams. Viņi bija pavisam mazs pulciņš un izdzīvot varēja tikai turoties viens pie otra un pie tā, kas pazīstams un ierasts. Izdzīvot var visiem spēkiem izvairoties no tā bandīta saula. Taču vasaras svētkos viņi piedzīvoja to. Viņi pēkšņi nesagatavojušies, nesamēģinājuši, nepārbaudījuši, nesaskaņojuši, sāka runāt svešās mēlēs. Svešā, vēl neiepazītā, neiemēģinātā veidā. Viņi sāka uzvikt rokas un sveitīt tos, par kuriem vēl nekas nebija skaidrs, kurā pusē viņi stāv. Tas bija biedējoši. Tas bija mulsinoši, tas bija riskanti. Par to varēja kaut kas draudēt. Viņiem varēja atnākt pakaļ. Viņus varēja apkusināt. Taču tas bija noticis, un viņi vairs nevarēja nerunāt. Un tad ar milzīgu pārsteigumu viņi pamanīja, ka tas, kā viņi runā, ir tieši tas, kā viņus citi saprot. Mums svešais neierastais izrādējās citiem pazīstams un saprotams. Un vienā brīdī viņi vairs nebija mazais pulciņš. Tajā dienā, kā lasam vasaras svētku notikumā, viņiem pievienojās daudz tūkstoši. Kad draudz un baznīca savā mīlestībā un svētībā pieskaras pasaulē, tā uzplaukst jaunā dzīvībā – pasaule. Tas ir tas, kas notika ar Saulu, kad viņam pieskārās un viņu svētīja Hanānija. Spēja runāt sev vēl svešā, bet citiem jau savējā valodā, atvēra visas robežas, kas līdz šim Kristus vēsti bija turējušas šaurā pašu lokā. Un tas ir kaut kas, ko no Hanānijas mums ir jāmācās arī tagad. Šo uzdrīkstēšanos, šo drosmi, Hanānijas drosmi. Jo nebūsim lepni. Arī mūsos ir daudz kas no Saula gara. Arī mēs bieži dvešam draudus tiem, kurus nesaprotam, vai kuri kā mums liekas mūs apdraud. Jo neticam, sirdziļumos neticam, ka šajos cilvēkos ir klātesošs Dievs. Mēs gribam turēties pie ticības, kas ļauj mums būt nikniem uz tiem, kas domā un dara citādāk. Mēs gribam turēties pie ticības, kas ļauj mums viņus istumpt no sava vidus –
pasludināt par neticīgiem un zaimotājiem tīrās patiesības sagrozītājiem, jo šis sauva gars ir joprojām dzīvs. Taču mūsu svētais mantojums, mūsu ticības ēka, paldies Dievam, nestāv uz sauva gara, bet uz augšām celšanās pamata. Kā vēlāk sacīja tas pats Sauls, bet ne jau Pāvils, savas pieredzes gaismā, ka citu pamatu neviens mums nevar likt kā tikai Jēzu Kristu. Bet Jēzus Kristus ir augšām celšanās, kā viņš pats to teica. Un augšām celšanās ir totāla pārmaiņa. Ja mēs sakam, ka piedzimšana ir pārmaiņa, ja mēs sakam, ka nāve ir pārmaiņa, tad augšām celšanās ir par piedzimšanu un nāvi daudz lielāku pārmaiņu. Tā maina visu, ne tikai 1% mans dzīves, mans attieksmes, man doma. Augšām celšanās pieskārienā mainās viss cilvēks, tā kā pārvērtās mācekļi vasaras svētku dienā, kā pārvērtās viņu klausītāji, kā pārvērtās Hananja un Sauls. Sauls pārvērtās tā, ka pat vecais vārds vairs nederēja, tik ļoti viņš saistīja to ar to cilvēku, kas kādreiz Pāvils bija. Bet mainījās jau ne tikai Sauls, bet arī Hananja. Jo viņš jau arī varēja palikt, kur bija, bet viņš celvās un gāja. Un varbūt tā bija pirmā reize, kad viņam bija šādā veidā jāapliecina ticība augšām celšanai. Jā, mēs varam iedomāties, kā tas būtu, ja mēs katrs kādā brīdī dzirdētu Jēzu balsi, kurš teiktu, celies, dodies tur kaut kur, atradīs kādu cilvēku, kurš tevi novāda, kurš ir ļoti ļauns pret tevi, kurš grib tev ļoti slikti kaut ko izdarīt. Ej, uzliec viņam rokas, sveitī viņu, vai cik grūti tas būtu. Varbūt tu Jēzei pats, ej pats viņu sveitī, es labāk nē. Bet viņš saka, es esmu izredzējis šo nevisai tev patīkamo cilvēku par savu darbrīku, ko mēs darītu. Nu, varbūt mēs tomēr ietu, jo mēs ticam augšām celšanai. Mēs ticam pārmaiņām. Mēs gribam ticēt, ka Dievs cilvēks pamodina no mirušajiem. Ironiska 16 nodaļas vēlāk apustuļu darba grāmatā tiek aprakstīts, ka pēc tam jau, kad Sauls kļuva par Pāvilu, viņš pats tika arestēts. Un stāvot ķēniņa Agripas priekšā jautāja, nu kas tad pēc jūsu atzinuma tur ir neticams, ka Dievs uzmodina mirušos? Nē, nu tiešām, kas tur šķiet tik neticams? Kāpēc gan tā nevarētu būt, ka Dievs pamodina no mirušajiem tos, kuri mūs ir ievainojuši, apsūdzējuši, sāpinājuši, vai kuri mūs ir norakstījuši? Sauls ir labākais piemērs. Šis arogantais, brutālais, maniakālais kristiešu vajātājs, kurš balsoja par nāves sodiem, kurus šiem kristiešiem piesprieda, kurš viņus meta cietumā, piespied viņus zaimot Kristu, kā viņš pats to raksta apustuļu darbos. Dievs pamodina viņu no mirušajiem, jo Dievs ir tas neparastais, tā visa savācējs un pārstrādātājs, to visu atkritumu pārstrādātājs, kas neder pestīšanai, bet viņa rokās viss sāk derēt, viss sāk kalpot viņu nodomam. Jēzus pēc augšām celšanās pirmais iet pie saviem mācekļiem, dotiem ēst, piedod saviem pārdarītājiem, un šī pieredze arī mūs atver. Augšām celšanās atver arī mūs, arī Hananja, kļuv spējīgi svētīt Saulu un saukt viņu par brāli. Mēs visi esam ceļā uz šo Damaskas taisno ielu, un Jūdas nama. Tas, ko Jēzus paveic pie Hananjas, arī mūsu bailes pārvērš mīlestībā. Un tāpēc arī mēs tiekam sūtīt, svētīt mūsu ienaidniekus, uzvikt viņiem rokas, saukt viņus par brāļiem, māsām, draugiem, savākt visu sevi un viņos, ko nāve ir pieveikusi, un vest atpakaļ dzīvē. Tas nebūs viegli, tas būs sāpīgi, bet tāpat kā mēs viens otram līdzdevam prieku, mēs līdzdevam arī sāpes, un tas mūs dara par draudz. Šī spēja dalīties, šī spēja uzticēties, šī spēja būt kopā gan tajā, kas ir skaists, gan tajā, kas ir grūts, tumšs un biedējošs un sāpīgs. Mēs visi esam ceļā uz šo Damasku, uz to taisno ievu un Jūdas namu, jo tur mūs
noteikti kāds gaida. Āmen.